7. februāris ir gada 38. diena pēc Gregora kalendāra. Līdz gada beigām atlikušas 327 dienas. Vārda dienas šajā dienā svin Nelda, Ričards, Rihards un Rišards. Šajā dienā ASV aizliedz importu un eksportu uz Kubu. Tika noslēgts Maastrichts līgums, dibinot Eiropas Savienību. 1998. gadā sākās 18. ziemas olimpiskās spēles Japānā. Viens no vecākajiem Ēģiptes kuģiem, kas veda 1400 pasažieru, nogrima Sarkanajā jūrā. Šajā dienā dzimuši tādi ievērojami cilvēki kā angļu rakstnieks Čārlzs Dikens, latviešu rakstniece Ārija Elksne, latviešu virsnieks Nikolais Grundvanis, latviešu motosportists Einārs Vinters, 1977. Gadā dzimušais latviešu dziedātājs, komponists, aktieris un dzejnieks Mārtiņš Freimanis. Šajā dienā Grenāda svin neatkarības dienu.